Mēs esam ģimenes saimniecība, kas saimnieko paaudzēs Jelgavas novada Elijas pusē. Līdzīgi kā Feldmaņi ir saimniekojuši paaudzēs Talsu pusē kā zemnieki. Mēs audzējam dažādu veidu kultūras, dažādu veidu zaļumus, gan salātus, gan rukolas, gan bazeliku, gan spināti. Tāpatās tomāti gurķi. Aptuveni gadu apakaļ iestājos jaunajā konservatīvā partijā. Uzrunāja partijas cilvēki, vadošie kā Jānis Bodāns, Jutis Trīķe, Krišāns Feldmanis. Tu piegādi arī skolām? Jā, mēs sadarbojamies ar skolu ēdināšanas uzņēmumiem. Tādas produktas kā gurķus, kāpostus, tīpolus, vedam skolām. Un uzskatām, ka bērniem ir jāēd veselīgi un kvalitatīvi pārtika. Tas manā uztverē būtu arī valsts prioritāte. Kas tavuprāt būtu jādara, lai mēs šo produktivitāti, par ko visi runā, celtu? Kad mēs lēmām par tiem tiešmaksājumiem, Latvija iestājās ar ļoti mazu to produktivitātes koeficientu, un līdz ar to tiešmaksājumi arī ir tik zemi. Tā ir tā problēma. Jāceļ produktivitāte no viena hektāra, cik mēs spējam saražot, tam ienākumam ir jābūt tādam, lai mēs varam parādīt Eiropas Savienībai, ka šeit ir nepieciešama tiešmaksājumu, šeit ir svarīgi uzlabot šo mūsu produkcijas ražotāju konkurētspēju. Vienkārši jāsāk prasmīgāk strādāt, jādomā ar galvu. Ja? Lauksaimniecībā jābūt zināšanās balstītai, tāpat kā jebkurai uzņēmībai. Graudkopība kā vadošā Latvijas lauksaimniecības nozare ir ļoti būtiska kā eksporta nozare Latvijai. Tie veiksmīgas kooperācijas, kas arī ir viens no veidiem, ko vajadzētu veicināt lauksaimniecībā, būtu ļoti reāli iespējama arī nišu produktu, kā augsts pievienātās vērtības produktu realizācija kā eksporta produktu. Visām nozarēm būtu jāsadarbojās līdzvērtīgi, maksimāli radīt apstākļus, lai varētu visu veiksmīgi saimniekot. Esošā sistēma ir novedusi pie tā, ka Latvijā lauksaimnieki ir praktiski sliktākajā situācijā Eiropas Savienībā. Attiecībā uz tiešmaksājumiem, uz investīciju programmām. No nākamā gada mēs darīsim visu, lai tās zemnieku saimniecības, kuras izmēra ziņā nepārsniedz 300 hektārus, saņemtu lielākus tiešos maksājumus. Es domāju, tās saimniecības, kas ir lielākas par 300 hektāriem, jau ir sasnieguši kaut kādu efektivitātes līmeni, lai atturētu cilvēkus braukt projām no laukiem, būtu nepieciešams pēc iespējas vairāk atbalstīt viņus, lai viņi varētu uzsākt normālu, rentablu uzņēmējdarbību tieši šajā relatīvi nelielāku saimniecību diapazonā. Ir nepieciešams mazās saimniecības. Redz, tu nodarbini, es nemaldos, 4 cilvēkus, vai ne? Nodarbini savu ģimeni, pabaro ģimeni, tu neskrien pēc sociāliem pabalstiem, tu vēl dod darbu vēl 4 ģimenēm. Tur ir, kā angļu valodā saka, win-win-win. Šajādā virzienā ir jāiet, un nākamgad vienkārši ar lielāku uzsvaru uz to, tas arī tiks darīts. Tā kā es uzskatu, ka katram jādara tas, ko viņš prot vislabāk, es palieku saimniekot šeit, laukos. Bet aicinu jūs visus balsot par jauno konservatīvo partiju un Krišāni Feldmanu Zemgalē. Latvijas lauk kļūst par vietu, kur ne tikai skaisti atpūsties, bet arī, kur iespējams nopelnīt ģimenē labu iztiku. Saimniekos gan esošie zemnieki, nāks jaunie, atgriezušies latvieši, dibinās jaunas saimniecības. Un katrs Latvijas zemes hektārs tiks izmantots gudri,